Re, viss ēters ir te! Man liekas, šī ir tā diena, kad jo īpaši var runāt par tematu, kas mums ir tālāk arī plānots par to, ka jāpabaro gan dzīvnieciņi, gan putniņi. Vai ne? Jā, nolikt kādu maizes gabaliņu uz palodzes vai mežā, izbērt burkāniņus cerībā pievilināt putnus un savvaļas zvērus. Tā mēdz rīkoties visai daudz. Jā. Nu, diezgan daudz gan. Vai vispār tas ir nepieciešams, to nepieciešams darīt, piebarot putnus un dzīvniekus? Un, ja barojam, tad kā īsti to darīt pareizi, lai nekaitātu dzīvniekiem? Par to tūlīt Uldis Birziņš pastāstīs. Vai putni var kļūt pārāk krasni? Ir taču patīkami sēdēt siltā dzīvoklī un pa logu vērot zīlītes vai sēdēt lauku mājās un skatīties, kā pa dārzu staigā stirnas un brieži. Un to var panākt regulāri putnus un meža zvērus piebarojot. Šajā gadījumā uzsvars ir uz vārdu regulāri. Citādāk nodarīsiet vairāk sliktu nekā labu. Dzīvniekus nevajag pieredināt. Ja tu nevari garantēt to, ka tu viņus baros visu laiku, tad mums jāuzņemās atbildība par tiem, ko pieredinām. Putniem barību vajag dot katru dienu, ja jūs esat iesākuši to darīt. Šajā laikā ir garas naktis, turklāt augstas naktis, kad putni baroties nevar. Maziem putniem, lai viņi uzturētu sev pie dzīvības, ir ļoti intensīvi jābarojas. Un tad, kad viņi aiziet gulēt, tad viņiem reizēm pietiek tik vien enerģijas, kā pārlaist nakti, un tad no rīta fiks meklēt barību. Ja ierastā barotava būs tukša, tad putniņam var nepietikt enerģijas atrast barību citā vietā. Jāatceras, ka putniem un meža zvēriem nedrīkst dot sālītes vai piparotas produktus, vienalga vai tās ir saulespuķu sēklas vai rieksti vai speķis. Pašas labākās lietas, ko putniem dot, ir saulespuķu sēklas, nesālītes, protams, kas varētu darēt tiem sēklādāju putniem, un nesālītes speķis, kas savukārt tad darētu tiem putniem, kas ir, nu, ja tā var teikt, gaļēdāji vai kukaiņēdāji. Veikalā nopirktās gatavās bumbas vajadzētu izņemt no tīkliņa, jo putniem tajā var ieķerties kājas un viņi netiks ārā. Ja barojat, piemēram, gulbjus, tad tikai tajās vietās, kur putnam ir pieejams neaizsalis ūdens. Ūdens putns, kurš sēž uz ledus naktī, viņu jebkura lapsa vai suns var saplēst. Ja? Otrām kārtām, protams, norīt sevišķo sausu maizes gabalu bez ūdens praktiski neiespējami, tā kā jūs nodriet vairāk ļaunu nekā labu. Savukārt meža zvēriem darēs arī āboli un dārzeņi. Kādu apsinogāst. Ja? Tā ir absolūta dabiska barība. Nu, iznes siena klēpi lauka vidū, tas nav prāta darbs, sniegs to pārklāja un būtībā ir diezgan bezjēdzīgi. Tātad patiesībā, ja meža zvērus piebarot, tad jārīko speciāli barotava, apjumta barotava, lai šī barība neapsnieg. Patiesībā dzīvniekiem cilvēku palīdzība ar barību nepieciešama tikai tad, ja ārā ir liels sals, apledojuši koki, sēsna vai bieza sniegkārta. Pārējā laikā piebarošana vairāk domāta cilvēku priekam, bet ja reiz esat to uzsācis, tad būs jāiztur līdz pavasarim. Uldis Birziņš, Zigurds Aicāns, Latvijas televīzija.